per my students, new project. Thank you.
project. Yeah.
Trešās vārds būs New Project labā. Otrais numurs Maksims Neverauzis. Trešais sots New Project. Thank you.
atstotais no mūsu nākotnes bēzeņš. Yeah.
new project. Thank you.
Es zinu, jā. Labi, tevēj, paņi, man pēc tam paskatīt. Thank you.
Chestnuts and New Project. Thank you.
piektais solis, ņem prožēm.